Re, viss ēters ir te! Lai pārunātu aktuālos jautājumus drošībā un arī valsts budžeta izstrādē, valsts prezidents Egils Levits šodien tiksies ar premjeru Krišjānu Kariņu. Līdz vakardienai ministrijām un valsts iestādēm bija jāiesniedz savi pieprasījumi finanšu ministrijai un jau mazāk nekā pēc divām nedēļām paredzēta budžeta apstiprināšana valdībā. Arī par citiem aktuālajiem jautājumiem, tostarp par palīdzību Jēkabpilī pēc piedzīvotajiem plūdiem. Šorīt mēs izvaicāsim ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt. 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 Mēs ar Jēkabpili arī labprāt sāktu. Plūdi, kas pašlaik atkāpušies, tomēr sasniedz rekordus un diezgan daudz gan varoņus, gan arī trūkumus infrastruktūra atklāja. Solīts ir ticis viss, kas būs vajadzīgs, lai to novērstu, sakārtot nākotnē. Kā jūs teiktu, ir aplēsts, cik liels tas finansiālās palīdzības apjoms būtu iezīmējums? Aplēses vēl nav. Mēs viņus valdībā gaidām, tad mēs varēsim lemt par konkrētu palīdzību. Bet šeit ir jāsaka viens, kad Jēkabpilī mēs redzam, kā saka, visas stihijas kontekstā tomēr vienu labu lietu. Un tas ir, ka mūsu civilā aizsardzības sistēma šeit ir nostrādājusi. Tā ir ļoti, ļoti laba ziņa. Vismaz Jēkabpilī plūdu gadījumā viss darbojās. Un es domāju, ka arī daudzām citām pašvaldībām, īpaši, teiksim, gar Daugavu, bet ne tikai, ir kur skatīties, vai viņa civilās aizsardzības plāni ir tikpat labi, kādi viņi ir bijuši Jēkabpilī. Bet šeit mēs redzam, ka sistēma ir labi nostrādājusi. Bet skaidrs, ka Jēkabpilī būs liela darba priekšā, dambas ir jāstiprina un daudz kas cits jādara. Un Jēkabpils mērs pirmdien intervijā mums teica, ka ļoti apgrotinoši ir tā birokrātija, ja viss iet savu tādu ierasto gaitu, iepirkumu, izsludināšana, konkursu, tas viss prasa ļoti daudz laika. Arī valsts prezidents Egils Levits brīvdienās bija Jēkabpilī, un tad viņš teica, ka jālikvidē visi birokrātiskie šķēršļi, lai pēc iespējas ātrāk šīs pretplūdu infrastruktūru varētu stiprināt. Solī runāt ar politiķiem, vai esat jau runājuši par iespējamām varbūt likuma izmaiņām šai ziņā? Šis mums ir izaicinājums ne tikai Jēkabpils kontekstā, bet visur mēs atceramies, mēs arī pat laban izbūvējam mūsu ārējo robežu ar Krieviju un Baltkrieviju. Tur mēs politiski esam pieņēmuši lēmumus pātrināti, pat īpaši procedūras izstrādātas, bet kaut kā mūsu sistēmā tur atsevišķi prokurori vai kā visu laiku ceļ sūdzības pret tiem faktiskiem darba darītājiem, ka it kā kaut kas esot pārkāpts vai tā tālāk. Tātad mums ir valstī jāpārvar tas, ka mums ir arī, kā saka, ir tiesības sargajošās iestādēs, ir tādi burtu kalpi, kas iespējams pat kavē. Tātad nepietiek viena to, ka politiķi saka vai pieņem kādu likumu tagad ātri, bet mums vajag arī, kad mūsu visa sistēma ļauj ātri strādāt. Kā tad mēs to pārvarēsim, jo tas jau ir tiešām problēma, par ko gadu gadiem ir runāts? Ja man būtu tāds burvis izlīces, sen viņi būtu izvilcis no kabatas. Šī ir process, kur mēs turpinām meklēt, mēģināt saprast, kas īsti ir, jo no vienas puses likums jau nesaka, ja būtu burtu kalpam, bet mums vēl tās tradīcijas, kas ir mantotas no agrākiem laikiem, tās joprojām šur tur saglabājās, ir jārunā par šīm lietām, ka runā par šīm lietām, tad arī visi iesaistītie sāk aizdomāties. Un, piemēram, šeit Jēkabpilī šis būs ļoti labs gadījums, mums ir aizsargdāmas. Pilnīgi skaidrs, kad viņš būs vai nu jāpārbūvē, vai jāstiprina, vai kas tur vien būs jādara, ko inženieri teiks, un tas būtu jādara ātri. Piemēram, mums vēl pavasars stāv priekšā, un pavasarī, kas mēdz notikt, ir plūdi. Tātad mums būtu jābūt gataviem, un mums ir jāiespējo pašvaldību, lai viņi var šos darbus izdarīt. Un es būtu dziļi, man liekas, visa sabiedrība būtu dziļi vīlusies, ja atkal, un tas nebūtu, varētu teikt, birokrātisko šķēršļu dēļ, bet tas, ka varbūt no ierēdniecības, no izpildītājiem varētu bažīties ātri strādāt, skatoties, kā ir arī citur bijis tiem, kas ātri strādājuši. Mums bija grūtības Covid laikā ar masku un citu iepirkumiem, ka tur mēģina vainot mūsu valsts ierēdniecību, jo, piemēram, Ķīna atsūta greizu preci. Nu, Ķīna taču jāvaino, ne jau mūsējo, bet kaut kā ir tā, ka preci neatbilst certifikātam un vainīgs esot it kā kāds no mūsējiem. Šis mums ir jāpārvar. Tātad es piekrītu prezidentam, un ar viņu es esmu runājis, es arī šodien ar viņu par šo tālāk runāšu. Kas mums būtu jādara, lai iespējot ātru rīcību, jo tas, diemžēl, nav tik vienkārši. Bet jums pašam ir tāds mehānisms, redzējums skaidrs, tad kas jādara?
punktu pa punktam, bet nu, tā pavisam īsi. Vai par to vēl īsti nav pašam arī skaidrības? Līdz galam nav. Man neviens nespēja vēl pateikt ne no vienas ministrijas, kas mums būtu likumos jāmaina, lai šis notiktu. Man visu laiku apgalvo, ka likums ļauj, bet nez kāpēc, tad, kad sāk darīt ātri, tad vienmēr atrod kāds tiesības sargojošos, kādu vainīgo, kur varētu teikt, man pat reizēm paliek iespējas, ka vaino nepareizo pusi, vaino cietēji tas, kas ir pasūtījis, nevis to, kas ir varbūt nogādājis. Tad varbūt jāsanāk nu, tādā nosacītā kara istabā visiem atbildīgajiem un jānovienojas. Šis ir process, kas mums visai sabiedrībai jāiziet cauri. Mums ir jātiek reizē, vienreiz vaļā no tā, tā ka mēs esam burtu kalpi. Mums nav jābūt burta kalpiem. Mēs esam brīva, neatkarīga, suverēna valsts. Mēs varam paši pieņemt pastāvīgus lēmumus. Par vienu citu jautājumu, kur arī nu, jāskatās, kad pasūtītājs, kad izpildītājs, iespējams, vainojams burts vai gars. Nedienas ar kartēli reģionālajos pasažieru pārvadājumos. Mēs gribētu jūs komentāru lūgt par to, kā jums šķiet vajadzētu īstenot jaunu iepirkumu par pārvadājumiem, jo konkurences padomes atzinums, ka trīs pārvadātāji ir jāsoda. Nu, tas arī nu, diezgan tādu plašu reģionu aptver. Tikai tajās lotēs būtu, kas jāveido par jaunu vai vispār? Ar satiksmes ministru man vēl nav bijusi saruna tieši par šo, bet manuprāt, tur, kur vēl nav nu, izsludināts, tur droši vajadzētu no jaunu un vai vispār nevajadzētu no jaunu, jo kā viņš izskatās, ka autotransporta direkcija izskatās, ka viņi ir vēlējusies izslēgt ārā pašvaldību uzņēmumus un ļaut iekšā to saucamos privātos. Bet kas ir privātie, ten mēs redzam, tur ir faktiski aizstāv visi tikai pāris personas ar personas kodiem diezgan plaši zināmi sabiedrībā, nepārāk spilgtu pagātni. Un šie cilvēki centušies atkal kārtējo monopolu pagrābt zem saviem nagiem. Un autotransporta direkcija, acīm redzot, manuprāt, nav bijis spējīgi to nu, tam pretoties. Šī ir manā uzsverē, šis vēl viens korupcijas perēklis. Viņš ir tagad jāiztīra. Un autotransporta direkcijai tas ir jāizdara. Ja viņi nav spējīgi to izdarīt, tad ministram ir jātiek galā ar autotransporta direkciju. Jāatlaiž vadība? Viņam ir jātiek galā. Vakar valdība uzklausīja ziņojumu par augstsprieguma tīklu un sadales tīklu tarifu projektu pārskatīšanos. Vienošanās ir par to, ka šos tarifu pieaugumu mazinātu uz pusi, nekā sākotnēji tika izsludināts. Bet nu, skaidrs, ka nu, tā no zila gaisa un tukšas vietas jau nekas nerodas, ja kaut kur kaut ko pieliek klāt, citur ir jāņem nost. Kāds tas līdzeklis sadalījums būs? Kādas naudas rēķina tarifu tiks mazināti? Tātad tur ir divējādi. Viens izmantojot Eiropas Savienības fondus palīdzēs augstsprieguma tīkliem ar no savām investīcijām. Tātad, lai varētu katru gadu turpināt atjaunot sistēmu, jebkuru sistēmu īpaši mūsu elektrosistēmu jāturpina uzlabot un tā, kad aizvietot vienas naudas ar otrām naudām, kas mums nāk no malas, un otra daļa ir no valsts budžeta daļai subsidēt šo. Un varētu teikt, tas nedaudz palielinās mūsu energo atbalsts, kas šogad ir kopumā ap 600 miljoniem eiro, kas tiek plānots izmaksāt nu, mājasaimniecībām un uzņēmumiem. Šis būtu vēl drusku vairāk pa virs, kas subsidētu šajā gadījumā augstsprieguma tīklus šajos apstākļos. Un tie apstākļi ir Krievijas kara dēļ Ukrainā. Atcerēsimies. Tas ir cēlons, tas ir tas, ar ko mēs visi cīnāmies. Šeit valdība nāks pretī, un kā Čudorkungs ir veiksmīgi atradis risinājumu uz pusi samazinot pieprasīto pieaugumu. No Krievijas karš Ukrainā tiešām ir kā tāds vilnis, kas atbalsojas daudzās sfērās un nozarēs. Tā skaitā arī diplomātijā, un mēs esam jau dažas dienas runājuši par to, ka Latvija pazeminās diplomātisko attiecību līmeni ar Krievijas federāciju, ar Igauniju solidarizējoties, kur arī vēstnieks vairs nebūs Krievijā. Ko mēs zaudēsim, ko iegūsim, kā jūs teikt, no šī? Jo nu, no vienas puses šķiet, ka mēs nevarējām nesolidarizēties ar Igauniju, no otras puses nu, mēs paliekam bez šī daudz diplomāta teiktā svarīgā kanāla, lai tuvāk saprastu, kas notiek. Kanāls ir, vēstniecība jau nav slēgta, vienkārši pārstāvniecība tiks izmainīta. Tātad tur tādā ziņā nekas nemainās. Šeit, man liekas, ļoti svarīgi šis solidarizēšanās moments. Mums Baltijas valsts starpā līdzīgi kā mēs ar Ukrainu. Krievija veic brutālu agresīvu karu
Ukrainā, un nav nekādas pazīmes, ka viņi šobrīd grasās šo karu izbeigt. Runas ir Krievijā pa jaunām mobilizācijām, un tur karaspēku palielinājumu un tā tālāk. Un mums ir jāsaprot, ka pasaule ir vismaz mūsu reģionā un vispār pasaule, ir diezgan fundamentāli izmainījusies. Diemžēl ne uz labo pusi. Mums būs šogad un turpmākos gados nopietni jāiegulda aizvien vairāk līdzekļus mūsu pašu drošībā un aizsardzībā. Un diplomatiskajā līmenī nu, tagad mēs ieejam vienā grūtajā posmā. Bet šajā posmā, kas ir svarīgi, ka mēs ar saviem partneriem, tātad, protams, ar tiešiem kaimiņiem, ar Eiropas Savienību, ar NATO, ka mēs turamies vienoti. Un šobrīd tā vienotība rietumu pusē ir ļoti liela. Vakardien mums parādās ziņas, ka beidzot Vācija šķiet ir pieņēmusi lēmumu sūtīt arī smagāku bruņtehniku uz Ukraini šos Leopard tankus. Tas laikam iet roku rokā. Es vēl šorīt neesmu paspējis izlasīt, bet es sapratu vakara, ka arī izskatās, ka iespējams arī no Savienotajām valstīm šāds lēmums. Kas varētu būt pamudinājis arī Vācija pieņemt šo lēmumu, vismaz tā notikumu, politisko notikumu vērotāji arī skaidro šo? Jā, mums Vācija svarīgs partners, es izteikšu tikai atzinību, kad Vācija šādu lēmumu pieņēmus un savos memoāros uzrakstīšu, ko es par to visu domāju. Jūsu memoāras noteikti ļoti daudz gaidīs. Nepacietība, bet pagaidām jums vēl ir jāstrādā memoāriem, laika nav, un, protams, ka tas ir valsts budžets. Pavisam īsi, 9. februārī valsts budžeta portfele nesīs uz Saeimu. Deputātu kvotām tur vieta būs, nebūs? Nebūs. Nebūs. Deputātu kvota nebūs? Nebūs. Viens vārds skaidri, īsi un pieturamies pie tā, ka tā tas arī notiks. Paldies par sarunu šorīt. Mums jādodas tālāk ar citiem tematiem, un noteikti gaidīsim jūs uz vēl kādu sarunu pie mums. Paldies, ka atradāt iespēju atnākt šorīt. Paldies. Ministru prezidents